atbalsta Faringospray. Šou piedāvā Okarte. Rekums pupulvērniņi mums ir. Pupulvērniņi, ej, mums saka paviljonu. Mēs esam saka paviljonu. Sveicīt, lai sveicu laimīgi. Mēs iepazināmies tikko ar cilvēku, kuram neiet dzīvē labi, bet mēs viņam centāmies izpalīdzēt. Mēs viņam iedevām naudiņu, mēs viņam iedevām arī mirdzes barību, un varbūt viņam mēs šodien mazliet uzlabojām. Mums liet ar pujātiņu ir priecīgāks sirds, viņš nu pasmaidīja kaut mazliet. Mēs esam nonākuši pie mūsu draudzene Zimta Slepķis. Labdien! Labdien! Mēs vienmēr pie jums nākam, mums ļoti patīk jūsu produkti. Paldies! Ļoti patīk. Tā, nu ko mums vajag tagad? Tomātiņas. Tomātiņas mums vajag, jā. Jūs gribat pašu lasīt? Jā, droši vien. Ņem lasi. Paņem pati pūpos. Nu ko tur ir pūpos? Es neturēšu. Iedod tādā. Tā, ko mums vajag tagad? Tā runā, ka mēs esam pie vislabākās sakņu pārdevējas visā centrā tirgo. Mēs paši varam izvēlēties, ko mēs gribam. Mēs tieši tā arī daram, lai pirmdien Harītim būtu vienkārši fantastiskas pusdienas. Smaržo? Protams, ka smaržo. Ir riktīgi pēc vasaras. Mēs esam ļoti sajaugojušies pēc vasaras. Īstnībā. Atbalsta Faringospray. Šou piedāvā Okarte.